Re, viss ēters ir te! Šodien ar devīzi – tavam nē ir nozīme – visā pasaulē tiek atzīmēta starptautiskā pretkorupcijas diena. Tās mērķis pievērst uzmanību korupcijas problēmām un veicināt izpratni par dažādām korupcijas formām. Pilnībā izskaust korupciju nav izdevies nevienai valstī. Knapi veiktā aptauja liecina, ka Latvijas iedzīvotāji un uzņēmēju izteikts vairākums atzīst, ka nebūtu gatavi dot kukuli. Tikai 20% būtu gatavi riskēt un veikt nelabvēlīgas darbības sev labvēlīga rezultāta panākšanai. Knapi novērojas, ka iedzīvotāju neiecietība pret korupciju ik gadu palielinās. Labā ziņa ir tā, ka biroja darbības rezultātā ir arī tādā materiālā izteiksmē. Valsts ir guvusi labumu, varētu teikt, jo izmeklētajās krimināla lietās tiesa ir atzinusi un konfiscējusi ar gala nolēmumiem vairāk par 5 miljoniem eiro, kas ir tāda labs iegums mazai iestādei un spēja, kā teikt, apkarot arī noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju. Knaba aicina ikvienu saskaroties ar korupciju, neklusēt un ziņot.